Nu tā, 8. diena, Jūrtekas piekrastes gājēju ceļā un Sārnete Užava. Mēs gan esam jau bišķīt nogājuši, un tas ir skaistākais Latvijas piekrastes skats. Sārnes apkaimē vēl ir redzams Baltijas jūras tālkrasts, kas ziemeļa virzienā pamazām kļūst zemāks, un to nomaina noskalots priekškāpu valnis. Tad Benzavām un Užavas bāku ar jūras krastu novērni Latvijai neparasti skati, kas atgādina smilšaini akmiņainas tūkstnešus ar nabadzīgu virzbāstumu. Bijušās padomu armijas poligona. Tas ir poligona spārno poligona. Un tur, kur mēs nākšņājām, tur bija viss kas jau. Tā, poligons. Šeit un arī aiz Užavas bākas bijušo poligonu teritorijās mūsdienās ir redzamas palēkās kāpas. Mēs arī redzam. Tuvojoties Užavas ietekai, riedeks kļūst aizvien plašāks un kāpu viļņu zemāku. No romantiskās Užavas bākas paveras skaistākais jūrtekas skats. Bet tad ir laikam jākāp Užavas bākā. Bet tur mums laikam nevajadzīs. Aizies redzēs. Sveiki! Čau! Nu, uzkāpsim, ja reiz ir iespēja, jo tur akmeņa raga bākā izskatījās, ka tur īpaši iespēja nebija. Nē, tur varēja sanākt, saka, man tur īstenībā bija tas... 80 centi sanāk? Jā. Tur bija man...
Viņš labs. Ļapotā. Tur ir. Tur? Nā. Kur tu domā sēklāks ir? Es viņš viss vienās. Ā, tur tu domā. Es te patāpšu. Nu, jūti, kā saldūdens ar saldūdens satiekās. Kuckim?